Ja viss noritēs kā plānots, šodien Saeimai vajadzētu apstiprināt nākamā gada valsts budžetu. Deputāti uz ārkārtas sēdi pulcēsies 11:00. Un ja iepriekš ziņojām, ka valdība bija akceptējusi papildus līdzekļu piešķiršanu apmēram 1 000 000 eiro apmērā, tad vakar pēc Saeimas budžeta un finanšu komisijas sēdes šī summa te divkāršojās. Tādējādi plānots, ka apstiprinot deputāti iesniegtošu priekšlikumus, valsts tēriņi būs par 2 000 000 lielāki nekā plānots sākotnēji. Viens no apjomīgākajiem priekšlikumiem, ko atbalstīja deputātu komisija, ir 700 000 eiro piešķiršana olimpiskā centra būvniecībai Rēzeknē. Un, lai gan valdība iepriekš nebija apstiprinājusi opozīcijas deputātu priekšlikumus, komisija lēma citādāk un budžetā ir iezīmēta līdzekļi arī vairākiem viņa ierosinājumiem. Bet šobrīd esam sazvanījuši Jānu Urbanoviču. Labrīt! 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 Urbanoviču kungs, kā vērtēt nākamā gada budžetu? Nu, pašu īso laiku, kad mums viņš bija pieejams, tiek divas dienas, iepazīt viņu pilnībā bija ļoti grūti, neskatoties uz mūsu lielo centību. Var konstatēt tikai to, ka atkal ir pat vēlēšanu tikko vēlēšanās solītais ir aizmirsties valdošajai koalīcijai. Kas ir tas būtiskākais jūsuprāt, kas ir aizmirsties valdošajai koalīcijai? Nu, ir aizmirsties visu solījumu tiem, kam visvairāk trūkst rocības. Tie ir skolotāji, tie ir mediki un arī ar pensionāriem kārtējais nesmukums. Urbanoviču kungs, kuriem no jūsu partijas priekšlikumiem šajā budžetā tika piešķirta papildu nauda? Zināms, ka Saskaņa ir vienīgais no opozīcijas spēkiem, kur priekšlikumi tika atbalstīti. Nu, patiesībā pagaidām ir viens. Mums ir priekšlikumi, kas ir tranzīta nozarē ļoti būtiski. Šodien par viņiem vēl runāsim. Es ļoti ceru, ka satiksmes ministrs vai ministrijas cilvēki, valdošās koalīcijas ļaudis arī atapsies un tomēr atbalstīs. Mūsu priekšlikums kaut vai to par pasažieru vilciena iespēju nodrošināšanu, lai izjauktie un nepabeigtie vilcieni, kas stāv Zasulaukā depo Rīgas vagonrūpnīca vai Daugavpils lokomotīva remontrūpnīcā varētu pabeigti. Citādi tā situācija ar Eiropas naudu apgūšanu varētu būt nonākt līdz tiesām pat ar tādu saimniekošanu. Sakat, ka vēl nauda nav piešķirta nevienam priekšlikumam, vai to sakat tāpēc, ka joprojām tātad balsojums galējā lasījumā par budžetu vēl tikai notiks? Nu, cik zinām, komisija ir atbalstījusi pāris priekšlikumus? Mūsu? Jā. Nu, cik es zinu, ja jūs runājat par Rēzeknes olimpiskā centra projektu, tad tas būtu grūti nosaukt viņu par mūsu. Tas ir visu frakciju pārstāvi, kas strādā sporta apakškomisijā vienots priekšlikums. Un, protams, ka mēs arī viņu atbalstām, bet neesam viņa rosinātāji. Saistībā ar bērnu slimnīcas miega laboratorijas izveidu šķiet ir vēl viens priekšlikums. Arī par to mums ir liels prieks. Saistībā ar galīgo balsojumu, kas tātad šodien... Šodien tikai būtībā tūlīt no rīta, ejot uz darbu, mēs iepazīsim budžeta komisijas sabalsotos, apstiprinātos un noraidītos priekšlikumus. Tagad no rīta mums būs iespēja to visu skatīt un būt gataviem atbildēt uz šādiem jautājumiem, jo ne visi mēs, personīgi es nestrādāju budžeta komisijā, un viņi tur strādāja diezgan ilgi, un mums tās tabulas nav, varbūt jums ir, bet mums vēl nav pieejama, man vēl tas ir visa tā iepazīšanās priekšā, un tad par pāris stundām ātri jāiepazīstās, un pēc tam jāturpina tās grāmatas lasīt, lai līdz konkrētiem balsojumiem, konkrētu priekšlikumu izskatīšanai, nu, vismaz vizuāli iepazīties, par ko ir kādi lēmumi pieņem. Vai Saskaņa šodien balsos pret nākamā gada budžetu? Tas ir, nu, nevienu gadu tādā veidā tāda skriešana, tāda pozīcijas junda un opozīcijas ignorēšana nav bijusi. Jau tas vien liekas skepsi skatīties un atdarīt ar neusticību arī balsojumos no opozīcijas.
šī te steiga, šī ilgā vilcināšanas un pēc tam ātrā skriešana, ignorējot opozīcijas tiesības iepazīties ar priekšlikumu, nemaz nerunājot, ka mums nebija pat iespēja ne tikai iepazīties, bet arī uzdot papildus jautājumus un runāt ar nozares ļaudīm par vienu vai par otru tēmu. Tad es saprotu, ka balsosiet pret. Jā. Nu, visticamāk, ka mēs neatbalstīsim.